Re, viss ēters ir te! Saeimas deputātiem kā tautas priekšstāvjiem ir ne tikai tiesības, bet arī pienākumi. To skaitot valstī noteiktās epidemioloģiskās prasības un vakcinēties. Saeimā līdz 15. novembrim, dienai, kad daudz profesiju pārstāvjiem jābūt vakcinētiem, lai varētu pildīt darba pienākumus, varētu tikt pieņemts likums, kurā būtu noteikta prasība vakcinēties arī deputātiem. Turpina Madara Līcīte. Vairāk valsts tiesību zinātņu eksperti sagatavojuši skaidrojumu Saeimai, kurā norāda, ka vakcinācijas pienākums attiecas arī uz deputātiem un parlamentam pašam jānosaka sekas gadījumā, ja pēc 15. novembra kādam parlamentārietim nebūs sertifikāts. Prasība vakcinēties pret COVID-19 varētu tikt noteikta ar īpašu likumu. Perspektīvākais veids būtu caur likumu, jo likuma norma vienkārši ir daudz stingrāka, cietāka un to ir grūti pārkāpt. Saeimas priekšsēdētājs skaidro, ka likums varētu būt īss ar dažām normām un anotāciju, ja var gadīties, ka tas tiek apstrīdēts. Ja darba kolektīvā darbinieks, kurš šo rīkojumu nepilda, tiek atstādināts bez darba algas saglabāšanas, tad, manuprāt, ir tikai pašsaprotami, ka līdzīga norma ir jāattiecina arī uz deputātiem. Deputāti īpaši likuma rakstīšanu vērtē pretrunīgi. Negribētos, lai viena cīņa saktos ar vēl vienu juridisko cīņu. Mēs šodien vajag pieņemt bišķiņ vairāk atbildības nekā parasti arī opozīcijai deputātiem. Man šķiet, ka tas ir tikai pašsaprotam, ka situācijā, kur likumdevējs ir piekritis, ka visi valsts un pašvaldībā strādājošie viņiem ir jāvakcinējas, un likumdevējs šādu lēmumu pieņēmis, atbalstot ārkārtējās situācijas rīkojumu, ka likumdevējs arī attiecībā par sevi piemērot tādas pašas standartus un tādas pašas prasības. 91. Saeimas deputātam ir sertifikāts par pārslimošanu vai vakcinēšanos pret COVID-19. Madara Līcīte, Ivora Žepickis, Latvijas Televīzija.